Valsts policija atmetusi versiju par vardarbību, izmeklējot pirms mēneša mirušās 19 gadu vecās studentes Sintīs Bāliņas nāves apstākļus. Tiek pārbaudīti pašnāvības vai nelaimes gadījuma apstākļi. Atgādināšu, ka pazudusī jaunieti tika atrasta mirusi mežā Mangaļsalā. Meklēšanā bija iesaistījusies gan ģimene, gan brīvprātīgie. Bāliņas ģimene uzskata, ka policija lietu izmeklē pārāk lēni, tāpēc apstākļu pārbaudē piesaistījusi Rīgas detektīvu aģentūru un turpināja Kinca. 23. novembrī topošā žurnāliste Sintija devās uz augstskolu kārtot angļu valodas eksāmenu. Mājās viņa nepārnāca. Māma uztraukta ziņoja policijai. Nākamās dienas vakarā kāda sieviete Mangaļsalas ielā atrada Sintijas somu. Vēl pēc divām dienām, līdz ar bezvēsts LV brīvprātīgajiem, ģimene turpināja meklēšanu un tētis meitu atrada mirušu. Kā man meitiņa gulē, Nu, grūti pateikt, man ir aizdomas, ka tur nebija, ka tas nebija. Nu, vienkārši tā doma, ka cilvēks pats sev to nav, ka tur kaut kas nav īsti labs, jo viss tā pauze, kā viņa gulēja, tas, ka viņa uzlikts uz acīm, bija cepure un šalle bija uzlikta, tā kā, ka kāds būtu uzlicis rokas taisni visu, un no vēdera te bija tāds maza tā kā pliks, un es domāju, pēc tam pārunā, ka tas varētu būt tā kā vilcis, kāds varētu būt. Uz Sintijas nāves vietu izbrauc izmeklētāji arī krimināla policijas vadība, izvirzīja versiju gan par pašnāvību, gan vardarbību. Tagad, mēnesi pēc notikušā, ģimene nav ne soli tuvāk izskaidrojumam, kāpēc Sintija mira. Mums bija tiesības jau pašā sākumā zināt kriminālu procesu numuru un pantu, kā ir iesākt krimināla lieta. Par to mēs netikām ģimeni. Es skaidu, ka mēs visi esam cietuši, ne tikai es esmu tā cietusī persona. Jā. Un mēs nezinājām pat, kas ir uzraugojušais prokurors. Jā. Un daudzas liecības, ko mēs gribējām sniegt, kur mums likās aizdomīgas personas. Jā. Un telefona numurs, kurus mēs gribējām dot. Nu, it kā nihilistiska tāda attieksme, ka tas nav vajadzīgs. Tāpēc ģimene vērsusies pie privāta detektīva, jo uzskata, ka policija strādā pārāk gausi. Detektīva Olga Zeļka brīnās, kāpēc Sintija uzreiz nemeklēja vietā, kur garāmgājēji atrada viņas somu. Kāpēc policija somu atdeva ģimenei un pēc tam atkal atņēma attopoties, ka tas ir pierādījums. Viņi redz vairākus procesuālus pārkāpumus. Es esmu šoka, ja, tāpēc ka procesuāli tas nepareizi izdarīts. Ja. 26. novembrī, kad atrada tās meitenes līķis, ja. Tad to somu izmeklētājs vai izmeklētāja, jā, paņema atpakaļ. Nu, es atvainojos, jā, bet tur jau ir pirkstu nospiedumu no svešas cilvēka, no vecākiem, jā, piemēram, jā, nu tā nepareizi, jā, tā nevar būt vispār procesa. Notikušais ar somas atdošanu ir pārkāpums, piekrīt Ziemeļu policijas iecirkņa krimināla policijas priekšnieks. Nesaprašanās radās tādēļ, ka soma atdeva pašvaldības policijai, bet Sintiju meklēja valsts policija. Šeit komunikācijas trūkums starp divām iestādēm. Tā nedrīkstētu it kā būt. Taču to, ka tiek darīts par maz, krimināla policijas nodaļas priekšnieks kategoriski noraida. Tieši daudzās izmeklēšanas darbības arī palīdzējušas saprast, ka meitene nav mirusi vardarbīgā nāvē. Šobrīd ir divas versijas. Vai tā ir pašnāvība vai nelaimes gadījums? Bet runa par vardarbību? Vardarbība šobrīd atkrīt, jo tika veikts nozīmīgs izmeklēšanas darbību kopums, kas apliecina, ka vardarbības nav bijis. Tiesu medicīnas ekspertīze, datums nav svarīgs. Nāve vardarbīga varēja iestāties 24. novembrī no vispārējas ķermeņa atzišanas, no abrāzuma pieres labajā pusē deg un muguriņas apvidū, abu plaukstu mugurējās virsmās, labā augšstilba apvidū, labās ceļa locītavas apvidū, labā apakšstilba priekšējā virsmā, vidējā trešdaļā kreisā apakšstilba apvidū, zemādas asins izplūdums, labā apakšdēlma iekšējā virsmā, apakšējā trešdaļā. Varēja rasties neilgi pirms nāves iestāšanās cieta trūlu priekšmetu vai priekšmetu iedarbības rezultātā.
pieskaitām pie maznozīmīgiem miesas bojājumiem. Jā, un intīmajā zonā asins izplūdumu. Par cīņas pazīmēm neietilpst kompetence, to mēs jau izrunājam. Jā. Jaunamības plēvis, vecas plīsums, dzīvoja dzimuma dzīves. Jā, noteikti. Mākslas priekštelpas apakšdaļā, virspusē brūcīt un asins izplūdums varēja rasties. No, cieta trula priekšmeta rezultātā. Nu, un te... un tas nav pierādījums. Un Šališkina uzskata, ka netika iegūt pierādījumu tam, ka Sintīs Bāliņas nav iestājusies noziedzīgu nodarījumu rezultātā. Nu, es nesaprotu, es neprotu Sebute, lasīt. Sebute, jūs iemācāties vismaz lasīt. Labvakar vēlreiz, mēs esam šodien ar Sintīs Bāliņas mammu, un es īsumā varbūt izstāstīšu, kas tieši, kad es tā īsti nepateikšu notika, jā. To varēs Marika pastāstīt. Bet idejiski tā, es ar šo ģimeni iepazinos jau pirms vairāk nekā 2 gadiem. Ja? Brīdī, kad viņu ģimenē bija notikusi ļoti liela nelaime. Un es domāju, ka liela daļa no mums atcerās Sintīs pazušanu. Un es atceros, kā visi Latvija meklēja gan šito te, kā viņš saucās. Nē, pazud, nē. Nu, bezvēsts LV, jā. Un faktiski bija tā, ka pēc pāris dienām Sintī arī tika atrasta, diemžēl jau mirusi mežā tepatās. Un tad sākās dīvainības gan Marikas, gan viņas tuvinieku dzīvē. Jā, ja pirmais teksts, kā man ir stāstījis gan māsa, gan Marika pati no policijas puses bija, ka te ir 100% vardarbīga nāve, tad... Sākās jau joki ar to, ka jā, par ekspertīzi. To mēs vēlāk pasāsim. Ja? Sākās ar to, ka es ieraudzīju, ka īsi pēc tam jau bija sižets televīzijā, ja? Kurā tā tad Marika laikam ar tēvu, ja, Raimundu, izstāstīja tā dīvainību, ka un tad tur bija tā dīvaina. Tā meitenes somiņa tika atrasta jau 2 dienas iepriekš laikam. Jā, jā. Jā. Un nodot, jā, nodot policijas iecirknī. Nezinu, kāpēc nonāca Brankalna ielā pie pašvaldības policijas. Labi, tas nebūtu svarīgi. Bet, kad cilvēks teica, ka var parādīt to vietu, lai... Es saprotu. Jā, jā. Tu saprotiesi, lai atrast cilvēku, Sintīju. Tad bija vienkārši novilcināts tas laiks. Tas pat nebija apzināti. Svarīgi būtiskākais šajā gadījumā, bet kur radās man aizdomas un bažas par to, ka kaut kas nebūs lāga. Tas bija konkrēti brīdī, kad pēc tam tenī sižetā es redzu, ka jūs tātad to somiņu paņēmāt. Jā. Jā, jums viņa atdeva pašvaldībnieku. Un pēc tam, kad atradu jau Sintī, kad saprata, ka būs krimināls, ļoti visticamākais paņēma apakaļ. Bet man, ņemot vērā manu līdzinējo pieredzi, bija uzreiz viena cita doma galvā, ka kāpēc atdeva un kāpēc paņēma apakaļ. Diemžēl man nav pamatu ticēt un uzticēties policijai, un es domāju, ka tagad Marika man arī piekritīs tam. Jā, tas jā, skaidrs. Man uzreiz pirmā doma bija paga, a kas uz tās somiņas palika? Uz tās somiņas palika vecāka pirkstiņa. To, ka tādā veidā tiek veidoti un taisīti pierādījumi, es diemžēl pats esmu pārliecinājies savā dzīvē, un mani tas nebūtu neizbrīnī, bet man šī doma uzreiz radās. Vēl viena doma, kas man radās, es toreiz sapratu, ka ja tagad vecāki un radinieki sāks spirināties pretī policijas oficiālajai versijai. Es toreiz uzrakstītai žurnālistei, varu neminēt viņas vārdu, bet nu viss tā padzina. Es viņai uzrakstīju, ka ja tā ģimene spirināsies pretī, lai rēķinās, ka lieta uzrakstīs uz viņiem. Uz ko no žurnālistes saņēma atbildi, ka ne, Māri, šeit ir savādāk, šeit patiešām mamma ir nozāļojusi savu meitu. Un policija viņiem tā likusi saprast, bet teikusi, ka pagaidām viņi izmeklē un līdz ar to neko nekustināt. Man personīgi uzreiz bija skaistā kārtējā mamma, uz kuru rakst lietu. Ja? Jo šajā gadījumā mamma ir cilvēks, kurš ir visvieglāk emocionāli iespējams, kurš ir vissmagāk cietis, jo nu, nekā smagāk, kā zaudēt savu bērnu, patiesībā nav nevienam cilvēkam. Ja? Un tad ir daudz vieglāk paņemt to mammu, izvazāt kā vajag, ielikt viņai mutē tos vārdus, kurus vajag, ja, uzdodot pareizos jautājumus. Un tad es sapratu, ka tā kā tolaik jau es biju sācis to savu ažgārni, tolaik.com, tagad ir LV, ja, ņemties, un es redzēju to efektu, kas ir brīdī, kad tu sāc publiski runāt par šīm lietām.
Es sapratu, ka man ar šo ģimeni vienkārši jāsazinās, palūst tai žurnālistai, lai viņi man iedu kontaktus iedod un satikos. Toreiz Marikas nebija, bija māsa un vīrs, bet nu, es īsumā izstāstīju, kas ir kas, jā. Jo faktiski man bija lielas un pamatotas aizdomas, ka Marika mums būs nākamā mama Slepkava, kura sēdēs. Jā, nolūk, un ar lielu pompu piedevām, kā jau trepšam to patīk darīt. Jā. Un, jā, un apbrīnojumā kārtā šeit laikam es nepucēšu sev spalus, jo manā vietā varēja būt jebkurš cilvēks, kurš to varēja saprast, un dot Dievs, lai tādu cilvēku būtu vairāk. Tanim brīdī viņi pārtrauc rakstīt uz Mariku šo te lietu, vismaz pēc lietas materiāliem tā izstījās. Un, kas ir vēl dīvaināk, bet tad ir viena lieta. Uz to brīdi, tā kā viņi bija sākuši rakstīt uz šo te mammu, viņiem jau nevajadzēja tos pierādījumus, kur bija atrasti blakus meitenei, sākot ar prezervatīvu, šņabu pudeles, kaut kas vēl tur bija, jā kafijas krūzītes, kur visur būtu DNS, sevišķi jau prezervatīvā, jā. Ar DNS, jā. To visu viņi veiksmīgi iznīcināja, jo viņi jau rakstīja uz mammu, viņiem nevajadzēja šito te versiju par izvarošanu un slepkavību, jā, viņiem vajadzēja mammai kaut kādā veidā. Un tānī brīdī, ka viņi saprata, ka uz mammu vairs nevar rakstīt, sanāca baigās ziepes, jā. Uz to brīdi pēc tā televīzijas sižeta es nesaukšu to advokātu vārdā, tāpēc, ka viņš ir arī šo to labu izdarījis. Jā, lai tā neblamēsim, jā, paldies viņam par to, ko cik daudz viņš ir izdarījis. Jā, bet es teikšu tā, kad uzradās advokāts, kurš sākotnēji jā, ļoti labi strādāja, visu cieņu viņam. Nezinu, kas notika pēc tam. Jā. To es aptuveni zinu. Un jo, kā jau es teicu iepriekš, jā, pēļuslazdā sirds pa brīvu, jā? Diemžēl tā ir, to lūdzu ņemiet vērā, ja jums advokāts saka, ka viņš no jums naudu negrib, sāciet jau domāt, nebūs labi, jo gan balošu lietā šitā pat bija gan jūsējā, gan es šodien uzzināju par vēl vienu lietu slepkavības, kur ir tas pats, jā, kur advokāts pēkšņi sāca runāt, ka viņš vairs naudu negrib, jā, bet tāpat darīs visu, nu, tas liek aizdomāties, jā? Nu, lūk, un, nu, tā kā visi pierādījumi bija iznīcināti, tad pēc mēneša bija ekspertīzes slēdziens, kuru nevienam neparādīja, protams, nepubliskoja, jā, bet Trepša, Normunds Trepša, jā? Jā, Norberts, jā. Ar lielu pompu televīzijā sāka vainot ģimeni, ka viņi nepareiz auzinājuši savu meitu, ka vispār bērnam vajadzīgi ir kas tur tik viņam nav vajadzīgs, un tā tālāk, un tā joprojām, fu. Kaut gan fakti liecina par kaut ko citu. To tu pēc tam varēs pastāstīt, jā. Un es atvainojos. Un rezultātā, kas notika? Rezultātā notika tas, ka viņi paziņoja, ka ir noticis nelaimes gadījums. Meitene ir iegājusi, apgulusies mežā uz cinīša un aizmigus. Apsēdusies un nosalusi. Mm-hmm. Tā kā tas bija novembra mēnesis, tad tur nekāds lielais brīnums par to nebūtu. Taču, nu, mēs tā kā īsti nespējām tam noticēt ne es, ne arī ģimene vai ne, un turpināja rakties līdz tika pie lietas materiāliem. Un lietas materiālos, jā, nu, te jau nav pat, es no galvas zinu jau to, jā, kas tur ir. Tad tiesu medicīnas ekspertīze, pirmie divi vārdi, nāve vardarbīgi, varēja iestāties no vispārējais ķermenis, nobrāzuma pieres labajā pusē, deguna muguriņas apvidū, abu plaukstu mugurējās virsmas labā augšstilba apvidū, labās ceļocītās apvidū, labā apakšstilba priekšējā virsmā, vidējā trešdaļā kreisā apakšstilba apvidū, zemāds asins izplūdums apakšdaļā. Šit tas ir nelēmīgi gadījums. Intimajā zonā asins intimajā zonā arī. Jā, nu, ir citu trulu priekšmetu. Kas tas par citu trulu priekšmetu? Jā, šis ir tipisks nelēmīgs gadījums. Jā. Tad, nosāla tā, vai ne? Jā, tad, nu, pēc šitā te neliela publicitāte un prokuratūra atjaunoja tātad izmeklēšanu, jā, nu, konstatējot, ka šitā, nu, nevar pabeigt to lietu, jā. Un pēc kaut kādas cīņas izdevās arī Marikai, kā mātei, saņemt šo te cietušās personas status šajā lietā, jā. Nu, par ko liels paldies, jā, un tad arī varēja piekļūt šiem te lietas materiāliem, nu, daudz brīvākā formā, jā. Kā arī cietušā status dod daudz citas privilēģijas, piemēram, cietušais ir tiesīgs lūgt noteikti papildu ekspertīzes, lūgt to, lūgt šito, un, nu, visu ko, jā, daļai iepazīties ar lietas materiāliem, liesnieku statusā šādu opciju nevienam nav.
Ja? Nu, un tad nu, sākās laikam lielie brīnumi. Ja? Advokāts kaut pēc kaut kāda brīža jau sāka kaut kā pārdomāt kaut ko un kaut kā nepārāk strādāt un tā tālāk. Tad, cik es sapratu, jūs viņam pat maksāt sākāt. Ja? Nekādu izmaiņu nebija. Un tad ir vēl viena zīmīga lieta, ko es viennozīmīgi pieminēšu. Līdz tam brīdim man bija vairāk kontakta tieši ar Sintīs māsu. Ja? Jā. Un mēs ļoti regulāri rakstījām gan Aģgārni, gan arī publicējāmies šur tur citur. Ja? Jo tie piedošanu līd ārā visu laiku nepārtraukta lietā. Ja? Tur sīkāk Marika pēc tam pastāstīs un varbūt to, ko es neesmu pastāstījis. Bet tad pienāca kaut kāds brīdis, kad to māsu izsauca uz... Tagad tas ir valsts drošības dienas, sagrāk tā bija drošības policija. Tev arī. Un tev arī. Un faktiski kopš tā brīža māsa pārtrauca jebkādas publikācijas, viņa pat man lūdza, lai es atceļu vienu publikāciju pietiek kon, kas jau bija aizsūtīta, nu to nevarēja atcelt, viņa jau bija jau sagatavota un praktiski ielikta, jā, un viss, komunikācija māsu beidzas, un tad gāja laiks, man arī Marika, nu es viņu ļoti labi saprotu, ka viņa nelikās mierā Un tā, jo tā izmeklēšana, lai arī viņi tika atjaunot tā izmeklēšana. Bet nekas reāli netika darīts. Jā, nu, nu tieši tā, tur nekas netika darīts. Un mans viedoklis ir, kad visi veiksmīgi bija nolikti pie vietas. Kāpēc es tik pārliecināts par to drošības policiju redzēt? Man ir bijušas vairākas sarunas cilvēkiem, kas tur ir pabijuši, nu tur bez vienošanās ārā neiznāk. Tāpēc šajā gadījumā vainot kādu mēs arī nevaram tā, diemžēl, sistēmu, kur šeit jāvaino, ja? Ir, protams, cilvēkiem morālās īpašības, bet ja tev ir jāizvēlās starp dzīvot vai nedzīvot, nu padomā, ko tu... Labi, tu, Marika, tevi savādāk, tu esi māte, jā, bet, nu, tā tas ir. Tāpēc šajā gadījumā es negribētu vainot nevienu, izņemot tikai sistēmu, jā. Un diemžēl, bet es arī savā lietā esmu saskāries ar to, ka sistēma ļoti manipulē ar ģimenēm un ļoti cenšas viņas sašķelt, lai tādā veidā vainātu potenciāli pretinieku. Nu, kas izskatās, ka noticis arī šajā gadījumā, ja? Nu, lūk, nu tad te Marika sitās un plēsās vien pat visu šito laiku, protams, tur nekādas reakcijas, ne uz vienu no tiem pieteikumiem, ne uz ko nebija. Es tik atteiks, neskoties, ka man bija citu šo status, visi fakti. Kas tika minēti, visi atteikts. Nu, es viņai jau no paša sāka gala, es to nepārspīlēju, es to teicu jau no sākuma, ka man nepatīk tas advokāts, vismaz tas formāts, kādā viņš ir pieteicies un uzradies. Tāpēc es ieteiktu, ka jāmaina advokāts, bet, protams, ka advokāts maksā naudu un nemazu naudu, jā, un līdz šim Marikai tādas iespējas nebija, jā, tāpēc arī nekādas tādas lielas publicitātes nebija un nekādas kustības arī lietas virzībā nebija, jā, bet tagad pēc šiem te gadiem ir parādījušies šie te finanšu līdzekļi, un mēs ar Mariku vienojāmies, ka mēs aiziesim pie viena advokāta, pagaidām arī neminēsim, varbūt. Un nomainīsim faktiski advokātu, lai varētu kaut kādā veidā pavirzīt to lietu uz priekšu. Tā tikšanās bija norunāta pagājušajā ceturtdienā, es pareizi atceros. Un ko jūs domājat pirmdienā? Marika pēkšņi saņem skaistu vēstuli no prokuratūras, kurā viņai tiek anulēts šis cietušās personas status. Pamatojoties uz ko, nu, tur... Kad pret Sintī nav veikti noziedzīgi nodarījumi, kaut kā fakti runā paši par sevīm, tas ir kaut kāds absurds, es nesaprotu, līdz kādai galējībai jānonāk, lai veikt tādu secinājumu. Jā, un šinī gadījumā, jā, es, tātad mēs sapratām, ka šīte, protams, te prokurora lēmums ir pārsūdzams, un... Darīsim šitā, jā, nu neviens jau neredz īsti, bet jā, tas ir sūdzība par šo un pieteikums, jā, par izmeklēšanu un citu darbību veikšanu krimināla procesā, numur tāds un tāds nav svarīgi, numuru nesauksim, jā, bet tā būtība ir tāda, ka es, nu, šis te advokāts sita trauksmes zvanu un nepajokam, jo viņš zina arī, kas ir noticis manā lietā, Baložos un kādi tur ir bijuši prokurori, un šai gadījumā pārsūdzība ir amatā augstākam prokuroram, un amatā augstākais prokurors ir Te gan rakstīt cienījumā, es tā bez tā iztikšu Alla Seibute. Alla Seibute bija otrā prokurore Baložu lietā. Un man neskāpēc liekas, ka tā nav tikai un vienkārši sakritība. Tāpat kā sakritība nav tā, ka tikko kā Marika maina advokātu, tā uzreiz viņa tiek atņemts cietušās status. Ja?
Tāpat kā nav sakritība tas, ka visticamākais šo te cietušā statusu viņai atņem ar vienu konkrētu mērķi, un tas mērķis ir šai gadījumā pēc tam izbeigt kriminālu procesu. Jo visi pierādījumi ir iznīcināti, ir jau šis tas, ko vēl varētu izdarīt, ir ļoti daudz patiesībā šo lietu, joprojām ir iespējams atklāt. Jā? Jo grib. Ja grib. Ja ir vēlēšanas. Taisni tā. Un līdz ar to, tāpēc mēs šodien sēžam šeit, tāpēc mēs šodien runājam, lai cienījumā Alla Seibult saprastu, ka pagaidiet, mums vēl būs jātiekās arī citās tiesas sēdēs, es jums to apsolu, pa citu kaut ko. Jā? Ka nesanāk arī pa šito pēc tam vēl tikties, kā tie nav draudi, tas ir vienkārši tā, draudzīgs aicinājums padomāt galvu un neņemt nost cietušās status mātei, kurai ir noslapkot un izvarot meiti. Tāds bija tas mērķis. Marika, es zinu, ka tev emocija daudz, varbūt es kaut ko nepateicu, nepastāstīju, varbūt tev kaut kas ir, teiksim, par to, ka nekas nav ticis darīts, ka tur ir ļoti daudz, kas izdarāms, varbūt nerunāsim par kriminālu procesu detaļām, tā vienkārši iemesla dēļ, nu, ka tas tomēr ir, zināmā mērā, konfidenciāli. Kaut ko jau mēs no tā visi izstāstījām, jā, kaut ko nolasījām, ir pilnīgi skaidrs, ka meitene ir tikusi nogalnāta par to šaubu. Laikam jā, nav nevienam, jā, pat tiesu medicīnas ekspertam, jā. Slēdziens pirms tiesu ekspertam. Jā. Bet, kā? Mārijas, atvainojos tev pārsit, bet smieklīgi ir tas, kad ir uzdots jautājums ekspertam, jā, vai ir bijuši cīņas pazīmes, tas neesot eksperta kompetencijai, atvainojiet man, mīļie, ļautiņi, kā kompetencija tas ir manā? Man ir jāiet skaidrot, vai ir bijuši? Nē, tas bija jādara tiem, kas apskatīja notikumu vietu. Tiem ekspertiem. Bet vai eksperts tā var atbildēt? Marika, tāpēc viņš šeit raksta, ka tas nav viņa kompetencija, jo tur uz vietas bija jābūt citam ekspertam. Kura kompetencija gan tas ir? Jautājums, bet kāpēc kur tas viņš nebija? Ir? Nē, viņš bija tur. Viņš noteikti tur bija, tikai jautājums, kur kāpēc? Ir tas? Tagad, jautājums, kur ir tas dokuments? Jā, dokumentāni. Notredzi, vai nu tavs advokāts apskatot lietas materiālus viņu ir palaidis garām, vai viņa tur gluži vienkārši nav. Jā? Jo man arī Baložos, piemēram, bija situācija, ka policija un eksperti uz mazākā bērna ķermenīša atrada vairākus caurumus rociņā, bet neieraudzīja caurumu kājiņā. Savukārt, tiesu medicīnas eksperts ieraudzīja gan rociņā, gan kājiņā. Ja? Nu, bet jā. Tur uz vietas arī bija eksperts, kurš to apskatīja. Tāpēc, teiksim, es domāju, ka kaut kur tas dokuments ir, tu vienkārši viņu neesi redzējusi. Jā. Ja? Un šai gadījumā tas, kas šī eksperta kompetencija tiešām nav noteikti vai cīņas pēdas, tas ir tā eksperta, kurš atbrauc uz notikumu vietu. Bet to papīru tu neesi redzējusi, līdz ar to tu nezini. Ja? Protams, ir ļoti iespējams, es esmu dzirdējis par gadījumiem, kad šie te eksperti nemaz neatbrauc uz notikumu vietu, visu pieraksta policija, un tad, nu, kā ir, tā ir, tas tik uzliek zīmogu, štampogu un parakstu, un viss, jā, ir biju, nu, man ir nācies dzirdēt par kaut ko tādu, es to nevaru apgalvot, bet es to esmu dzirdējis, jo viņiem esot šausmīgi noslodzi, nu, un viss šitās te pasakas, jā. Kas vēl bija, nu, par tiem vainīgajiem potenciāliem, es domāju, ka mēs varam parunāt, vai mazliet citā griezumā, jo bija jau tā, ka nav jau dūma bez uguns, vai ne, un Marika, jūs ar Sintiju, cik reizes jūs bijāt pirms nelaimes? Divas reizes mēs gājām uz policijas iecirkni, Vesmongrāvu ielu 15, jā? Jā, 17. Lai iesniegtu tiesniegumu, kad mūs vajā caur datoru, kad dators tiek uzlausts, nepieņēma iesniegumu. Vienkārši pateica, vai, ziniet, ko jums tā ir tāda galvā. Ķēpa. Jā. Nu, lūk. Bet CTLV pierādīja, ka datoram tika pieslēgta programma no divām IP adresēm, kuras vēl joprojām nezin, kāpēc nav iespējams noskaidrot, jā. Nē, viss jau sen ir noskaidrots. Jā. Bet te tagad ir jāsaka tā. Un man jautājums, kas tā pa programmu? Jo varēju vadīties no attāluma mūsu novērot, izsekot tādu, pilnīgi. Tādu būtu ir ļoti daudz, Marika, tādu ir ļoti daudz. Bet kam šai tas gadījumā, bija vajadzīgs rūts jautājums? Tas bija vajadzīgs. Nu, tam, kas to izdarīja. Bet šajā gadījumā uzsvars ir uz to, ka divreiz cilvēki gājuši un vēlējušies uzrakstīt iesniegumu, ka viņus vajā. Un mūsu augsti godājumā Vecmilgrāvju policijas iecirknī, es pat atceros, bija uzvārds tam džekam, es tagad esmu aizmirsis. Rubīns. Rubīns, jā.
Edgars. Laikam Edgars bija, ja? Neatceros. Nu jā, bet no Rubīna kungs, tātad viņas vienkārši aizraidīja prom, nepieņemot šo iesniegumu. Pēc divām nedēļām notika nelaime, un jāsaka godīgi, ka ja, manuprāt, ja pat būtu pieņemts iesniegums un sāktu kaut ko rakāties pa tām, pa to datoru, pa to IP adresi, tas, kurš to izdarīja, viņš to pamanītu un nobītos, ja? Un viņš neturpinātu šīs darbības. Šeit, diemžēl, tas netika izdarīts, līdz ar to manā skatījumā šīs meitenes nāve ir tieši un tikai uz policijas sirdsapziņu. Jā, nu, kā ļoti daudz citas skaisti pēdējās dienās uzzina. Nākamais. Mums ir tikai nojautas par to, bet varbūt par to arī nerunāsim, jo mums visiem gribas dzīvot, un ja tas ir tā, tad tas tiešām ir ļoti bīstami, bet nojautas, kurā virzienā jāmeklē, ir iespējams, starp citu, ka jāmeklē tajā pašā policijas iecirknī, jo viņi pietiekami daudz zināja un pietiekami daudz varēja arī izdarīt. Nu, tur ir vairāk tādu novērojumu, jā. Bet šajā gadījumā tas, kāpēc mēs taisam šo laiku, kāpēc mēs vispār runājam, galvenais ir tagad piespiest cienījamo prokurori, cienījamo Alseibuti, ja, pieņemt šo te sūdzību, izskatīt viņu pēc būtības un atcelt to murgu, ja, jā, ka mātei tiek noņemts cietušā status, lai pēc tam veiksmīgi izbēgt kriminālu lietu. Ja, un apsolu, ka dabūsiet vēl publicitāti, ja šitā uzvedīsieties un to akceptēsiet. Ja. Varbūt nododiet vēl Kušakovai šito jautājumu. Neaizmirstīsim, ka Kušakova ir, viņa kāpēc Seibutei tika balošu lietā, kāpēc viņa tika uztaisīta par otrā prokuroru, tāpēc Kušakovai nebija laika, viņai bija jāsāk strādāt ar Maksims lietu, pa kuru pēc tam tagad jau pēc izskatīšanas viņa dabūja tieši pa degunu, ka viņa tur ir visu salēduši dēlī no tiesas. Ja? Tad tie ir tie prokurori, kuri mums te tagad ir baigie varoņi un zīmīgi, ka šie prokurori visās, ka tāpat ir augša beigās izrādās vienu un tie paši kadri. Ja? Un es ļoti ceru, Seibute, Allah, ka jūs šito sūdzību, ka jums roka necelsies, jā, atņemt Marikai cietušā statusu un pakluso pēc tam izbēgt šo lietu. Es zinu, ka Marika varētu daudz un dikti stāstīt. Mēs, diemžēl, šobrīd neredzam komentārus. Es nezinu, kāpēc atkal kaut kas uzkāries, bet nu labi. Jā. Tāpēc mēs uz komentāriem atbildēt nevarēsim. Mēs arī nevaram atļauties sīkāk stāstīt, jā, neko daudz, jo tas tomēr ir krimināla procesa, kurš vēl joprojām ir krimināla procesa statusā, izmeklēšanas statusā. Lai gan izmeklēs tur nav ticis nekas, par cik... Nekas telefons. Jā, par cik man Marika man ir jautājis, kā var būt, kad ir izdruka, kurā nav atrašanās vieta. Nav Marika tā, viņiem tā izdruka ir, tikai ir cita lieta, jā. Tu viņu nekad neredzēsi, tas ir punkts viens. Punkts divi, visdrīzākais, ka viņi tā pielabot, kā vajag. Pašai policijai. Mm. Jo pretrunu tur bija šausmīgi daudz, es pats atceros, cik mēs runājām. Ja. Iekāpa autobusā pretējā virzienā, aizbrauc, kur iekāpusi, laikam bija zināms, kur izkāpusi, nav zināms. Nav zināms, jā. Jā, nav pierādījumi. Jā, video kamera sakal nestrādā, kā vienmēr īstajos brīžos. Jā. Mobīlie sakaru torņi. Jā, nu viņi starp trim torņiem vienu telefonu nav spējīgi atrast, jā. Es atvainojos, beidziet, es esmu redzējis šīs izdrukas. Tas ir absurds kaut kāds. Jā, es esmu redzējis šīs izdrukas krimināla procesā, viņas tā arī izskatās. Tad laiks, datums, tur telefonu numurs, no kuru uz kuru izsaukums un... un izsaukuma laiks vai savienojuma laiks un attiecīgi arī šis te atrašanās vieta. Pie tam vēl viena būtiska lieta, man tikko ienāca prātā, bet nu jau ir pa vēlu. Interesanti būtu paskatīties, vai 112 vai 113 izsaukumos nav Sintīzes zvana nevienu. Nē, nav. To, kā tu nav. To zini? Tā neizdrukā, ko iedev, tur nav. Tā neizdrukā būs viss, ko viņiem vajadzēs. Es domāju, realitātē. Jā. Vēl teiksim, tas, ko es varu pateikt. Pietiek, teiksim, nu kā tu jau prasījies pie Ģirģena. Nu, un... Kovids iestājās, Ģirģens parāva fraku, jā. Tā jau taisījās sūtīt tikko savu bet, nu, pašlaik atbildes nav. Ģirģen kungs, halo, sveiki. Jā, pirms daudz grib aiziet, ļoti daudz. Un es arī ļoti labprāt aizietu, jā. Divas nedēļas, man liekas, jau ir pagājuši. Jā, bet, nu, es domāju, ka Ģirģena kungs negribēja tev tikties, jo viņš ļoti labi zina. Ja jau viņš zina, ka es esot divkos, jo man esot citu draudzeni jau ilgu laiku, jā, nu ir, es jau to nenoliedzu, jā, bet no kurienes tu to ģirdi, kungs zini, ja tu man neseko, jā, nu tas tā, jā.
Tāpēc es domāju, ka viņš arī no šīs tikšanās centīsies izvairīties. Viņš lieliski zina, kad ieradīšos reiz. Un man to jautājumi, viņš arī šajā lietā ir ļoti daudz. Jā. Vienkārši patreiz mēs tās izmeklēšanas versijas, kuru tur nav, bet kuras ir mums, nevaram izpaust, jo nu, sāks kāds vienkārši ļoti nesaprotu, kas tika darīts atkārtotā izmeklēšana, krimināla lieta, kad atjaunoju. Otro reizi, kas tika izdarīts? Es tev varu pateikt. Attiecībā uz telefonu. Nē, es tev varu pateikt, Marika. Trīs, pat jau nāk trešais gads, nespēja atrast sen telefonu, kuru varētu visu pierādījumus atrast. Marika, viss sen ir atrasts. Viss sen viņiem ir zināms. Bet darīts nav ticis nekas. Bet kāda jēga tad bija uzsākt, ja neviens neko nedara? Tikai skata pēc? Nu, protams, nu. Un tad sliktākā gadījumā pēc tam, ja baigi spirināsies pretī un nu, baigi smelsies rīklē tas ūdens, nu, tad paņems tev noņems cietušā status un izbeigs krimināla procesu. Nu, ļoti vienkārši. Bet es kāju, ka tas pretiesiski. Tā ir pretiesiska nemotivēta rīcība. Klausies, kas te vispār ir tiesisks? Kas te vispār ir tiesisks? Ja te tiesu medicīnas eksperts pasaka skaidri un gaiši, ka ir vardarbīga nāve, ka ir nosist izvarot meiteni, jo, haidī, viņiem iegāja mežā uz cīnīšu apsēdās un mūsu. Jā, nu šeit jau arī raksti, jā, jā. Ir rakstīts, kad ir atceltas cietušās status, jo nav pret cintīju veids noziedzīgs nodarījums. Es atvainoju šeit ekspertīzes lēdzienas vārda nāve vardarbīga un viss tā tālāk. Tas nav noziedzīgs nodarījums. Viņu izpratnē atsimredzot cienītā nāve. Olga. Kā to Olgu sauc? Šališkina. Šališkina, jā. Jā, vad, es nesaprotu. Jāzina cilvēkiem savu ja tas, varoni. Ja tas nav, ja tas tā nav, ir prokurori. Olga jā, ja tas nav, ja tas nav. Nē, tu vienkārši nemāk lasīt, viņa māk. Nā, nu, varbūt tās jā, jāmācās. Galvenais nemāk saprast to, kas tu jā. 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 Nu, tā īsumā, jo nu, mēs esam sacēluši, es domāju, diezgan lielu ļembastu. Nē, nu, Māri, nu, es atvainojos, es to pārtraucu. Tā, vispārēji norādīts, ka netika iegūti pierādījumi tam, ka Sintīs Bāliņas nāve iestājusies nodziedzīgu nodarījumu rezultātā. Es tagad citēšu vēlreiz. Tiesu medicīnas ekspertīze, datums nav svarīgs. Nāve vardarbīga varēja iestāties 24. novembrī no vispārējais ķermeņa atzišanas, nobrāzuma pieres labajā, labajā pusē deg un muguriņas apvidū, abu plaukstu mugurējās virsmās, labā augststilba apvidū, labās ceļa locītavas apvidū, labā apakšstilba priekšējā virsmā, vidējā trešdaļā kreisā apakšstilba apvidū, zemādas asins izplūdums, labā apakšdelma iekšējā virsmā, apakšējā trešdaļā. Varēja rasties neilgi pirms nāves iestāšanās cieta trūlu priekšmetu vai priekšmetu iedarbības rezultātā. Pieskaitām pie maznozīmīgiem miesas bojājumiem. Jā, un intīmajā zonā asins izplūdumu. Par cīņas pazīmēm neietilpst kompetence, to mēs jau izrunājam. Jaunamības plēvis vecas plīsums, dzīvoja dzimuma dzīves. Jā, nav atrast. Noteikti, jā. Mākslas priekštelpas apakšdaļā virspusē brūcīt un asins izplūdums varēja rasties. Nu, jā, cieta trula priekšmeta rezultātā. Nu, un te... Bet tas nav pierādījums. Un Šališkina uzskata, ka... Netika iegūt pierādījumu tam, ka Sintīs Bāliņas nāve iestājusies noziedzīgu nodarījumu rezultātā. Nu, es nesaprotu, es neprotu Sebute, lasīt. Sebute, jūs iemācāties vismaz lasīt. Pacentieties. Vai vispār tas materiāls ir apskatījis ar drūtas jautājums? Jā. Vai vispār ir lasīt lieta? Kā tā nu nav? Protams, kad ir, viņi ilgi domāja. Nē, viņam nebija daudz laika domāt, tev ceturtdien bija tikšanās jau no advokāta, tur vairs nevarēja ilgi domāt. Bija fiks jādara kaut kas, lai tu zaudētu to cietušā statusu. Tā kā mēs ļoti ceram arī uz sabiedrības atbalstu uz to, ka jūs dalīsieties ar šiem laiviem. Ja? Jo tas ir ļoti, ļoti būtiski, jo vairāk cilvēki par šo te ārprātu uzzinās, jo grūtāk būs Seibutei pateikt to, ka... Nav noziedzīgs nodarījums pret Sintīs. Jā, netika iegūt pierādīt tam, ka Sintīs Bāliņas nāve iestājusies noziedzīgu nodarījumu rezultātā. Mans subjektīvais viedoklis šajā gadījumā ir ļoti vienkārši. Viņi iznīcināja visus pierādījumus. Un tagad viņi ir sapratu, viņi taču nevar atzīt. Tā kā Ģirģenkungs jau nevar atzīt to, ka viņa padoties, atvainojusi, sastrādājuši tādas ziepes, ka tagad nevar atrast to vainieku. Lai gan... Ja ļoti gribētu, mēs varētu pilnīgi izaicinājumu uztaisīt. Iedodiet man lietas materiālus. Es jums ātri vien izskaitļošu, kurš tas ir. Ja? Man pieredzīti jau ir. Un
Jo tur noteikti tam visam ir jābūt. Tā problēma ir tā, ka mūsu krimināla procesa likums, krimināla likums neparedz iespēju. Pat pēc tam, ja to lietu izbeidz, tu nemaz nevarēsi iepazīties tiem materiāliem. Jā. Jā. Interesanti gan. Vēl viena lieta, ko es gribēju pieminēt. Precīzi gadu pēc tam, kad tas notika ar Sintiju. Vecmilgrāvī tika atrasta vēl viena jauna Mangaļsalā. Jā. Jaunas meitenes līķi. Jā. Precīzi gada dienā. Un kas ir tas trakākais? Tolaik man bija tikai tā publicitāte ar Aģgājumu, vēl tolaik mēs ar māsu runājām. Pietika man uzcept nākamajā dienā īsu rakstiņu ar to, ka man tas šķiet maigi sakot dīvaini. Kā uzreiz, kas tas bija? Kurš bija tas varons, kurš tur sāk bļaut pa šito? Tas bija Grišins vai Ķūzis? Neatceros. Nu nav svarīgi. Kāds greč no policijas vadības, ja, nāca klajā paziņojumu, ka šitie te pažarnieki un ātrieji muļķi un ir kļūdījušies un tās meitenes līķis nav atrasts Vismangaļsalā. Es būtu ļoti zīmīgi šī gadījumā savēlkot ar Sintijas lietu. Bet gan Andreja salā vai Andreju? Andreja salā. Es pastījos pa taisno, tur pa ūdeni 15 km. Nu, gan forši nokļūdījušies tie pažarnieki. Nu, vienkārši super, es nezinu. Bet pēc tam es no cilvēkiem, kas ir, kas saka, pietuvināti tam visam, uzzināju to, ka patiesībā tanī naktī atrada divus. Vienu Andreja salā un vienu Mangaļas salā. Tikai to Mangaļas salu noklusēja un vienkārši pažarnieki ar ātrējiem bišķi izpļāpājās, jo Trepšs kungs saprotot to, ka nu, dīvaini, ka precīzi pēc gada, tas jau uz kaut kādiem rituāliem sāk pavilkt, jā? Saprotot to, ka būs ziepes, vienkārši nu, nolēma noklusēt par šo te otru Mangaļas salas gadījumu, bet sanāca tik tīzli, ka bija jāsaka, ka ne NMPD, ne Vukts, nu, viņiem atsimzot navigācijas nav. Jā. Un vispār nekāda saprašanas, kur Rīgā ir kurš rajons, ja? Nu, smieklīgi tas. Tas, protams, ir smieklīgi, bet tas ir arī, manuprāt, ļoti, ļoti, ļoti smags jautājums, jo tas varētu nozīmēt, nu, arī Sintijas gadījumā īsti par veselu to cilvēku saukt pilnīgi noteikti nevar. Tur gan mums ir citas vēl aizdomas, bet, nu, kā jau teicu, par tām mēs nevaram daudz te runāt. Savādāk tiešām notiks tas pats, kas ir noticis ar Sintiju vai vēl trakāk. Jo tās ir ļoti nopietnas aizdomas. Bet, jebkurā gadījumā, vēlreiz saku, lūdzu dalamies, lūdzu stāstam par šo gadījumu un vēlreiz atgādinu, jo vairāk cilvēki padalīsies ar šo pašu laivu, jo grūtāk būs Seibutei pateikt to, ka pret meiteni nav ticis veikts noziedzīgs nodarījums. Palīdziet lūdzu mums, palīdziet arī mammai, palīdziet galu galā paši sev. Jo ar jebkuru no mums, jebkurā brīdī var mēs nezinām, kas sagaida, es to... Nu, tieši tā, jā. Es nevienam, nu, jā, tā ir dzīve. Bet dzīvē tas tā notiek. Jā. Un tāpēc, ja mēs tagad nepalīdzēsim viens otram, un tas salklis viens par visiem un viss par vienu, tas ir ļoti būtisks, ļoti svarīgs. Un patiesībā tas nes sevī baigo kodu, kur mums vajadzētu visiem tā kā iemācīties apgūt, jā. Nu, Marika, tev vēl kas? Nu, es ceru, ka sadzirdēs mūs un ka taisnība uzvarēs. Ir jau sadzirdējuši. Ka taisnība uzvarēs. Nu, jā, diemžēl uz komentāriem mēs šodien atbildēt nevarēsim, bet atbildēsim pēc tam varbūt rakstiski vai kā. Jo vienkārši jau šeit jau pats par sevim fakti runā, nu tas ir absurds, nu kā nav noziedzīgs nodarījums, ja šeit viss ir izklāstīts. Jā. Vēl viena lieta, Seibuts kundze. A nedomājiet, ka mēs esam bez Ugrabū vai vēl kāds cits raidījums. Nē, mēs turpināsim par šito runāt. Un kā būs jūsu atbildi? Jā, ir tālāk, es cīnīšos. Tā mēs runāsim. Tas ir mans bērns un es cīnīšos par to. Jā. Labi, okei. Okay. Jā, visi paldies labi jums, visiem. Paldies. Un tad sazināsimies. Nu, redzēsim, kā būs tālāk, sekosim līdzi. Mēs arī ar advokātu visu laiku sekojam, protams, līdzi. Tam, kas te notiek, un es ļoti ceru uz Seibuts kundzes veselo saprātu un goda prātu, jā? Jā. Rītā. A, neteikšu, kas rītā, bet rītā arī būs. Un parīt arī būs. Labi, paldies, visu labu visiem. Jā.